Vai Tomas ir beigas, vai pieturpunkts, vai telpai mola un vai laikam ir beigas, vai turpinājums atomus savisējums cilvēkus nošķir no lidojuma, kur mūžam relativitāte spārni, un tālāk tas laiks būs ilgs, būs patīsīgs, un ceļas augums ir citām gal. Mācīs te kļūsi, nepakūr, nemirstīgs soleriķis mūs tevi vērtās karuseli, pret statu vienatībās mūsis te kursi, un tālāk tas laiks būs ilgs, cik zagā mūs tevi vīgs, un ceļas sākums ir citam.
Gimnastijas centrā maskru čeklīts, kura vilina priešmaržā, meža karšā, ļauj atvokt tālpa pilsētas baržā. Dzīvotāji attēlp kā kliedziens nezināmībā. Šoseis rūkoņa kaist pret fāžu purvestībā. Šeit klusums ir mūzika. Klusums silda ausīs, viskaista kā mūzika. Thank you.
ceļš. Esam liela ceļš, gudrās ceļ mājās vējš. Šūpojas domās un krūmi prāts. Čaukstošs lapu frekvences. Thank you.
tos elsēš vēl uz Antarktīdu. Horizontu šķiet tos aizbēgs. Viļmētāt strauc mans sapņu kuģītīs. Es visu zīvīs, sveiks to, tavs aizbergs tveicē kusīs, līdz tam tavs sirds, lai stāj tavs ledus laikmets, lai stāj tavs laiks. Himalajiem kalm visotni sēds tās ledājs vēmētāts aizās uno kluso sapņu tilts un kad viņš trieksies visu
Next, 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 next
gan skrien nebija
Un ceļ gals, jauns sākums.